mums jābrauc, paskatīt, redzi? O, man atnāca īziņa, laikam visus datus noņēma. Tu esi gaisā! Kā tu filmē? Kur statījis? Kas tas par filmēšanu? Jāra ieraudzīs. Nelaik. Šis ceļš jau tikai, ka mēs iedos. Nē, es domāju, galvenais, nu, tur Tallinā liek. Kas tev rokās? Sraliņš. Heineken. Heinekens. Vaidīgs? Vaidīgs. Augsts. Viņš tikko teica, ka laiku izmēram alu, ceturtais alniņš, tad izrēķina, cik ir pa pusstundai uz vienu. Pacani, naši pacani, viņi snūdina, viņi visu slišat. Saprotam arī. Visu fiksirūt, visu panimājot. Nužno učīt kitaiski jūzik. Tako ušķiņi, ka būtu jēdzim pa Latviju. Все то, что изменилось, это название на знаках. Их невозможно прочесть. Yep. ID cards. Yes, all of them. Pass on ID cards. Nezinu. Gans, paspējam reāli, mums vēl cik mums palika minūšu? Sešas minūtes, un mēs būtu nokavējuši vēl 10 minūtes, mums būtu čau visi Zviedrija. Jūtas. Sajūtas, jā, tavas domas gaijā. Kupons, alus sidra atlaiks kupons. Nopiesim. Kāds sīdās alus kupons, bļa, priekš kā mums ir pilns, bļa, bagažnīgs ar galviņu. Сейчас мы находимся на Таллинке. Идём к своим каютам, пробираемся сквозь ряды машин. Машины вы видели, их здесь много. Ничего такого. А вот здесь вот дверь закрывается, и я, походу, не успеваю куда-то. Нет, я успел сюда. Я успел. Čau Latvija, mēs tikko nobraucām no Prāmja un gatavējamies šiem mazliet pastrādāt. Bet Valentīns labi atpūties vakar naktī. Kīdos arī vakar ļoti labi mūkasējās. Nu ko, braucam skatīties Zviedriju? It's amazing. Esam sacensībās ieradušies. Jā, mēs esam atbraukuši. Beidzot tālais ceļš ir mērots. Ejam paskatīties, kas šeit mums noteikās. Мы приехали на место.
как вы можете слышать, ребята катаются по трассе. Идет что-то типа обкатки. Только-только пришел в себя после наших приключений на пароме. Так шейт ir populārākā vieta, kur skatās driftu. Šīs vietas Blondo Chicks teica, ka tā ir labākā vieta, kur var atpūsties drifta laikā. Sagribēt paskīties kādu. Ko? Mēs esam Zviedri! Mums ir brīvdiena! Es gribu redzēt fotogrāfijas savējās. O, nē. O, nē.